Čau visiem, te Anna atkal ar vēl vienu video. Es izdomāju fikso video uztaisīt par to, kā piedalīties Lielbritānijā organizētās iejādes sacensībās, kas ir internetā. Jo es pati tagad beidzot pēc cik mēnešiem pierakstījos ar 2 zirgiem to darīt. Es domāju, dai, kāds ar mani nāciet, lai ir vismaz kāds cits, ar ko paņurkstēt, ka man negribās, nav laika. Un ir varbūt lielāka motivācija to darīt. Tātad piedāvāšu Lielbritānijā organizētas, jo tas ir, ko es vairāk zinu, ko man ieteica man laba draudzene Šarlote. Noteikti, ka ir arī Eiropā organizēts, bet es tā īsti neesmu neskatījusies, jo man ļoti patīk, kā Lielbritānijā to dara, un viss tā sistēma ir man saprotama. Un tad pārsvarā, kur es piedalos, ir Dressage Riders Online, kas ir iejādes jātnieki online, bet viņi ne tikai iejādi dod, viņiem ir arī viens kurs, viena sēma, varbūt viena sacensību mači, arī konkūrā, un ir arī dažādi mači pie rokas vedot zirgu, vai tikai soļos un bišķīt riksītes zirgiem, kas varbūt ir vecāki, vai ponijus, kurus tu nevari jāt, vai zirgi, kas atgūstās no visādām traumām un tam līdzīgi. Tā kā ir tāda diezgan plaša sēma, jo es nekāda super iejādes jātniece neesmu, bet tas vismaz palīdz man personīgi, pirmkārt pierast pie sacensības tādas domas, jo es ļoti maz esmu piedalīsies sacensībās, un pagaidām, kamēr man ir jātnieki, kas nāk pie manis mācīties, tās 1 vai 2 sacensības, kas mums te gadā novadā notiek, tur visticamāk viņi piedalās, un par cik es pārāk daudz stresoju, man neiznāk laika piedalīties. Un, lai es kaut kur piedalītos, man tad ir jābrauc vismaz 1,5 stundu prom uz kādu citu novadu, kad viņi vēl organizē tās mazās sacensības. Un, nav tas pietiekami, lai tevi motivētu visu gadu strādāt. Dressage Riders Online, ko viņi dara, viņi katru mēnesi rīko tātad visu broad perspective, ja? Tātad no vienkārši soļiem, lekšana, visa, un dažādas tās iejādes līmeņi no 1. līdz 5. līmeņiem. Es tā īsti nezinu, kā Latvijā ir mazā lielā balva, ja? Bet pārsvarā pirmais līmenis ir soļi un rikši, dažādi volti, virzienu maiņas, apstāšanās un tā tālāk. Tad otrais līmenis ir tas pats tikai ar lēkšiem, un tad no 3. sēmas parādās tāda kā shoulder in, shoulder out, leg yield un tam līdzīgi. Ja? Un tad 4., 5. sēma ir jau nopietni ar piruetēm visu pārējo. Ja? Es esmu pats pamēģinājis 1. un 2. līmeni, un es tiešām gribu to drīzāk izmantoju kā veidu, kā pati sevi kontrolēt un motivēt, visu darīt. Diemžēl mans zirgs, ar kuru es visvairāk lielāko daļu no tām nopelnīju, nomira pagājušo gadu maija, jūnija sākumā. Un tad tagad man ir jauns zirgs, un tas ir pavisam jauns ceļojums un tā tālāk. Bet, es esmu februārī pieteikusies uz 2 mačiņiem. Abi ir vienā līmenī, viens un tas pats tests, bet ar 2 savādāk zirgi. Viens ir mans jauns zirgs, un viens ir mans frīs. Un tad viens ir vienkārši jauns zirga kategorijā, 1. līmenis tests D, un otrs ir mačī, kas ir fun class viņiem, vienkārši jautri saģērbties, cik ļoti jūs varat viens otru piestāvēt. Tad mēs pokeru saģērbsimies un mēģināsim izjāt. Kas ļoti labi, jo tas arī liek šim zirgam, kur parasti man jāj bērni, sakoncentrēties un darīt kaut ko tādu akadēmiskāku. Jā. Un arī vēl viena lieta, kāpēc man patīk, ir tas, ka tev ir vesels mēnesis to darīt, tad līdz 25. datumam tajā mēnesī tev ir jānosūta video, tad 3 dienu laikā tiek nosūtīta atbilde, un tad parādās, kurā vietā tu esi ticis. Apbalvo viņu no 1. līdz 6. vietai. Ja? Un par cik mēs neesam Lielbritānijā, man jāsamaksā kādi 5-6 eiro, lai man atsūta to rozetīti šeit. Ja tu padomā, rozeti cik maksā, un tā, bet arī pēc tam man pēc šī testa atsūta žūrijas
tādu kā aprakstu par to, kā man tests gāja. Ja? Tātad katram solim viņi pretī pieraksta, tātad vajag vairāk impulsiju, ļoti labs pagrieziens, zirgs pret renzi nostājās. Nu, es nezinu tā īsti, kā latviski pareizi to pateikt, bet tas man ļoti palīdz tātad pielabot to, ko es daru, ko es pati jūtu tajā momentā. Es varu apskatīties atpakaļ, kā man bija 3 mēnešus atpakaļ, kā man bija šī jau mēnesis, un šajā mēnesī, kāpēc tieši šajā vietā viņam likās, ka man nav impulsi, un es skatos, jā, tiešām ne viņš pazuda, ja? Un palīdz tev kā trenēties. Un tad otrs, protams, ir, cik daudz es dabūju no turienes, dažādās vietās, ja? Katra krāsa ir savādāka vieta, kādas rozetītes, un šis ir, ko es esmu dabūjis Latvijā, ja? Nu, atšķirība ir, un vienkārši tas gandarījums, ka tu dabū testa rezultātus, un varbūt, ka tev iznāca labāk nekā tu domāji, tu domāji, ka tu jāi tā kā tāds dēlis, bet nē, izrādās tas 63,5%, un tev ir 7, un tāds, jā, un tu esi kaut kādu vietu kaut vai 6, 7, vienalga kādu vietu, bet no 14 cilvēkiem tu esi iegūst to vietu, un tad tu jūties gandarīts, ja? Un tad tu piesakies nākošajā mēnesī arī. Nu, tad tagad tā. Es esmu beidzot saņēmusies, jo mums bija ledus laikmets, tagad ir sniega laikmets, bet pa sniegu vismaz es varu izjāt. Vienkārši, lai sev motivētu ar to jaunzirgu strādāt, es izvēlos šādu ceļu. Es ceru, ka varbūt tas, kā es izskaidroju, palīdzēs arī jums paskatīties. Iesim tagad uz datoru, un es jums parādīšu viņu websaitu, kas tad īsti ir vajadzīgs, lai sacenstos šādā veidā, un varbūt kādu video, piemēram, kā to es darīju, ja? Ja kādi jautājumi, droši prasat. Paldies! Nu redz, kur ir Dressage Riders Online, mājaslapa, pavisam vienkārši.com. Viņi ir balstīti Lielbritānijā. Te parāda, cik dienas mums ir, lai nofilmētu un iesūtītu savu video. Un. Te viss ir arī izskaidrots, kā, kas un kur tas strādā. Šeit ir how it works, un iziesim cauri apmēram, lai saprastu, kā tas strādā. Jums būs jāreģistrējās, tātad te login, lai viņi var pievienot rezultātus jūsu profilam. Bez reģistrēšanās nestrādās. Tie jātnieki, kas ir zem 18 gadiem, viņiem vajag vecāku atļauju. Ja jūs esat nofilmējuši to testu, tad to var iesūtīt tikai vienu reizi. Tātad, ja jūs jau esat nofilmējuši, iesūtījuši, dabūjuši balvu to testu, vairāk jūs nevarat viņiem sūtīt un dabūt vēl vienu balvu. Tas, ko jūs samaksājat, jums netiks atgriezts, ja? Bet jūs varat, ja kaut kas notiek, piemēram, jūsu jāšanas arēna ir ledū, jūs varat viņam uzrakstīt, es galīgi nekādīgi nevaru šomēnes safilmēt visu, un viņi var pārstumt to entry, ja, uz nākošo mēnesi. Copyright laws, tātad vajag jums nekas bez copyright nedrīkst būt iekšā, ja? Un var jums kāds tātad saukt blakām, piemēram, iet rikši no A līdz B, ja, un tam līdzīgi, bet nedrīkst neviens jums mācīt, ja, tātad nedrīkst neviens saukt ārējo pavadu stingrāk, ja, vai kaut kas tam līdzīgs, ja, tikai jūs var kāds saukt, kur jums jāiet un kas jums jādara, ja, tas, kas tur būs rakstīts, parādīšu, kur vēlāk, ja, tas, ko žūrija izdomā, ir pēdējais, ja, ja kaut ko jūs redzat, ka nav pareizi, tad 24 stundā laikā pēc žūrijas rezultātu saņemšana jums ir jāpaziņo, kas tad tur īsti varbūt kaut ko aizmirs vai nav redzējis. Ja? Pašam jātniekam ir jāvelk cimdi, ja? Obligāti, jo viņi noņems papildus punktus, ja nebūs cimdi. Es esmu bieži reiz nofilmējis brilnīgi ideālu testu, un atcerējusies, ka man nav cimdi, un visu bija jāpārfilmē. Ja? Var normāli ģērbties, ja? Zolīdi, smuki, bet nevajag tātad šova kvalitātes apģērbi, ja? Jūs varat jāt zolīdā, smukā jāšanas apģērbā, ja? Bet viņi labprāt gribētu redzēt arī to šova skatu, ja? Un jābūt obligāti zirgam vai nu bintes vai kājsargi, ja? Lai viņi zina, ka tas nav filmēts kaut kādās citās sacensībās. Ja? Tātad pieši un pātags ir atļauti, bet tad, kad jūs salutējat žūrijai, jums jāsalutē ar to roku, kurā nav pātaga. Ja? Tas ir pārsvarā general rules.
Tad par dažādām klasēm, ja, par ko es stāstīju, ir in-hand klase, tad jūs pie rokas vedat vai grožos vedat, tur nekāda restrikšanas nav. Jūs varat jebkādā laikā tam arī pievienoties. Tas pats ir arī walk ridden, tātad tikai soļos visas klases, ja. Tad sākās šīs te 5 klases, kas ir tādas, standarta, ja, intro level 1, tātad pirmais līmenis. Ja jūs 4 reizes dabūjuši punktus 70% un vairāk, jums ir jāpāriet uz nākošo klasi. Ja? Tātad, ja man ir 4 testi šajā līmenī, kur man ir bijuši 70% un vairāk, es vairs viņā nedrīkst nākt iekšā, es esmu pārāk labi jātniec tam, man ir tas nebūs godīgi, ja es turpināšu te iet, man jāiet uz nākošo līmeni. Ja? Tāpat arī level 2 un level 3, tātad 4 testi 70%, jums jāiet uz nākošo līmeni. Ja, ja tomēr jūs, piemēram, esat jau 3. līmenī un jūs nokrītat vai lauža kāja vai kaut kas notiek, vai jums galīgi tur ir aizgājis ne tā, un jūs gribat aiziet atpakaļ uz 1. līmeni, aizrakstiet viņam labprāt jūs paņemt atpakaļ 1. līmenī, ja sapratīs, kāpēc. Ja? Tad 4. un 5. līmenis, tie atkal ir bez restrictions. Ja? Kā jūs piedalāties klasē? Man liekas, ka tas jau viss ir apmēram ok. Nopērkat E3 un nofilmēt un aizsūtat. Ja? Bet ir dažādas klases, ja? Ne tikai līmeņi, bet klases. Ir bijušie auļotāji, ir veterāni, tātad 15 gadu un vairāk, Iberijas tipa zirgi, kas ir Andalūzijas Iberijas zirgi, Cobs only, tātad tinkeri un kobi, Velsas sekcijas zirgi, ja? Jauni zirgi, tātad es šajā piedalos no 4 līdz 6 gadiem, un colored horses, tātad pinto un tam līdzīgas krāsas, ja? Kā viņi Latvijas bija? Man skolotāji labāk te neklausās. Tad ir rescue horse, tātad, ja jūs tas zirgs ir izglābts un viņam bijuši grūts sākums, ja, un tagad jūs gribat viņu parādīt, ja. Junior rider, tas ir jaunie jātnieki līdz 15 gadiem, un veteran rider, tas ir jātnieki pēc 55 gadu vecuma, ja. Tātad, katrā līmenī, piemēram, ja es eju pirmajā, man ir intro level 1, un es eju nevis starp visiem, kas tajā līmenī ir, bet tikai tie, kas ir pieteikušies uz jaunā zirga līmeni. Ja? Tad es sacentīšos tajā līmenī, bet klasē starp jaunajiem zirgiem. Tā kā man nebūs jāsacenšās ar veterānu zirgiem, kas to varbūt ir darījuši 20 gadus, ja? Un es esmu uz savu 4-gadnieku, kas tā knapi vispār kaut ko saprot. Ja? Tas ir vismaz vienlīdzība kaut kāda, ja? Tad ir viņiem līgas, kas iet pusgadā un viss caur gadu. Tur ir atkal pa punktiem. Un dažādas citas klases, ko ik pa laikam palaidīs. Piemēram, uz februāri es piesakos uz fun class mači ar pokeru, jā, tad mēs smuku saģērbsimies. Tad, kad jūs filmējat, te bišku ir vairāk, jā, un te ir tiešām jāskatās, lai ir vispārējais. Jums jābūt vienmēr ekrāna centrā. Ja jūs izjājat no ekrāna, jā, tad viņi nevar jūs pareizi tajā momentā novērtēt. Ja? Jums ir vienmēr jābūt ekrāna centrā. Un visideālākais, ja var redzēt visu zirgu vienlaicīgi. Ko viņi arī saka, ir, ja jūs aizjājat uz tālo pusi, tad vajadzētu pievilkt jūs tuvāk, lai labāk redz. Ja? Tuvajā pusē, protams, ka nevar vienmēr redzēt tik tālu, tik atpakaļ, tīpaši, ja jūs manēžā strādājat. Ja? Tātad video obligāti jābūt ar skaņu. Var kāds jums tātad, kā jau es teicu, saukt, jāiet no A līdz B rikšos, vai kaut kas tam līdzīgs, ja? Bet nedrīkst neviens jūs trenēt. Ja? Video nedrīkst būt sagraizīts vai kaut kā nomainīts. Jābūt vienam video, tikko kā jūs sakat, un tā kā jūs beidzat. Ideāli, ja tās ir 2 sekundes pirms jūs ienākat pie A burta, un 4 sekundes pēc tam, kad jūs beigās salutējat žūrijai. Ja? Var jāt gan arēnā, gan uz zāles, bet jābūt tātad šiem te punktiem, kur ir tas A burts, kur ir B burts un vispārējais. Ja? Var izmantot, ja nav normāla arēna ar visiem burtiem, var izmantot, kā viņi saka, te spaiņus, visādus kārtiņas un tam līdzīgi. Ja? Bet tā, lai var redzēt tā žūrija, vai jūs ejat pie pareizā, tātad tie markeri, ja? Vai pie pareizā burta jūs pagriežaties, vai pie pareizā burta jūs pārējat soļos, ja? Jo tas ir pa precizitāti. Un tātad
galvenais jābūt šim 23-40 metru manēžai, ja? Un jābūt labā gaismā. Vajag spīt saule virsū. Dažreiz nevar jūs redzēt vai nevar redzēt, kur tad ir tie burti, ja? Tad labāk nomainīt, kurā pusē jūs esat un mēģināt tā ēst, ja? Bet par to manēžu fiks izstāstīšu. Tātad iejādes manēžas ir diva tipa. Ir šī mazā manēža, ja jūs tagad redzat, ja? Kur ir 6 burti pa sāniem un 2 pa vidu, ja? Un šī ir 23-40 metru manēža, un tādā arī prasa, lai jūs strādājat, ja? Un jums būs jāstāv video uzņēmējiem, jāstāv aiz C burta, nu, ja nav vietas, tad pie C burta, ja? Un jābūt tieši pa vidu, ja? Un tad jūs visticamāk iejāsiet te no H, E, K uz A, pagriezīsties un pie X apsāsties, salūtēsiet žūrijai, kas stāv aiz C, ja? Tātad video filmētājs ir jūs tā saucamā žūrija, ja? Un tad jūs tālāk jāiet. Un tad ir šī te garā arēna ar papildus vēl 4 burtiem. Te ir P un V un R un S, ja? Tātad, ja šī arēna jums ir, tad jums viņa jānogriež te, nu vai šeit augšā, ja? Pie C burta. Tātad jūs S un R kļūst par H un M, ja? Un jājāj šajā 23-40 manēžā. Nu, man mājās ir tieši šī, un tāpēc man bišķi vieglāk. Tātad, bet šie burtiņi, ja? Tos burtiņus var uz A4 lapas izprintēt, uzlīmējiet. Vienalga, kur galvenais, lai ir tie pareizi izmēri. 20 mala un 2 reiz tik gara mala 40 mali, ja? Krāmerī baigu forši. Ir redz, kur visi burtiņi. Pa 30 eiro smuki, ir ar tādi spraužami burtiņi, ideāli vispār pie smilšu manēžā, ja? Nu, bišku dārgāk. Un tad te var arī nopirkt papildus tos 4 burtus, ja ir garāka manēža, ja? Bet, nu, 30 eiro plastmasas, man liekas, šī ir forši var dabūt un tikt galā, ja? Ja nē, A4 lapa, vai nolaminējiet, vai ar krāsu uzkrācojiet uz tiem tur un noliekiet, ja? Un te var redzēt, ka, piemēram, no arēnas malas līdz K burtam ir 6 metri, no K līdz E burtam ir 14 metri, no E līdz H burtam atkal 14, un tur ir atkal 6, ja? Un tad te no arēnas malas līdz C burtam ir 10, un tur ir atkal 10. Tas jums ļoti labi pasaka, cik ir 10 metru aplis, cik ir 15 metru aplis, cik ir 20 metru aplis, ja? Un tas būs arī viegli viņiem redzēt. Nu, un var tātad jāt arī manēžu riksī vai atvieglotajā riksī, neko viņi līdz 4. līmenim no 4. līmeņa ir jājai manēžu riksī. Pārējais viss tā apmēram. Submitting your video, tātad esat nofilmējuši, visu uzrakstījuši. Jums jāizsūta uz videos, dro@gmail.com, ja jūs to darat caur YouTube vai caur V-transfer, ja? Ar savu vārdu, zirga vārdu, tātad līmeni un klasi, kurā jūs esat pieteicies, un es arī pielieku to testu, ko es jāiet, tas ir test D. Par testiem. Tagad te ir tāds schedule, ja? Kas ir viņu noteicies, ko tad kas jāej, ja? Jo tie testi ir šeit, ja? Bet, piemēram, man ir Presshouse Riders Online, Intro Level 1. Un man ir izvēle tam līmenim test C vai test D, ja? Un te ir sekcijas, ja? Un, piemēram, mans fun class ir, kur viņš man ir? Pasunda? Team event. Fun class. Redz, kur. Februārs, matchy. Un es ņemu jebko, kas ir level 1, 2 vai 3, tests A, tad man jājai tests A. To es aizmirsu, ja? Tātad ejam pie schedule un mēģinam atrast savu testiņu. Jo, ja jūs izjājat nepareizo testu, tad jūs pateiks, ka sorry, bračka, nekā nebūs. Un šie testi ir atrodami te pie R-tests, ja? Un te ir visi testi, te ir izskaidrotie līmeņi, te ir in-hand test, walk rhythm test, level 1, 2, 3, 4, 5, freestyle tests, nezinu, jump testi, arī tāds ir, un pair testi, tātad 2 tā, ka jūs jāiet. Nu, man ir tests 1, ja? Es pieeju te, un man bija jāiet tests A, jāiet es to matchy ņemu. To es nodownloadoju, varam atvērt. Un šis izskatās šādi, ja? Te ir aprakstīts, kas tad tas par testu.
Un tagad varam mēs pastīties. Un parasti, kad es šo saņemu, tad es viņu uzzīmēju uz tādiem te kubiciņiem pa katru daļu. Ja? Tātad, ja es saku Enter A at working trot, proceed down the center line without halting. At C, turn right. Ja? Tātad man pie A ir jājāj lejā, un te man jāpagriežās pa labi šeit. Ja? Un tālāk jūs B, circle right for 20 meters. Ja? Tātad pie B man vajag pa labi griezties 20 metru aplī. Ja? Tas ir puse no laukuma. Tālāk B, F, continue working trot to F. Tātad no B uz F man jāiet darba riksī. Ja? To es varbūt vēlāk uzzīmēšu. Kā tad tur ir? Ja? Tad tas ir mans tests. Tālāk, ka mēs esam pastījušies, kas tur mums izvēlējušies klasi, kāds ir tests, tad es varu iet uz Enter Classes and Shop. Ja? Un tad te ir Overseas Postage, kas tad, ja mēs novinējam kaut ko, es samaksāju šeit un dabūju savu rozetīti, te ir veikals ar visādām merchandisiem, ja? Un tad te ir klases. Un apmēram viena klase maksā vidēji 11 mārciņas, ja? Kas ir apmēram 13–14 eiro, ja? Un es, piemēram, gribu, kur ir, redz, kur intro level class 1, select options, te es pielieku, un tā tad man ir, redz, kur es esmu jātnieks, ierakstu kā Anna Kalnāja, man zirgvārds ir tas un tas, kādu e-pastu es došu, ja, lai man atsūta, kuru testu es ņemu, februārī level 1 vai level 2, un kuru sekciju, ja, un te var redzēt, ka plus 3 eiro, ja tu kādā no papildus sekcijām eji. Man bija tas Young Horse, tātad plus 3 eiro. 3 mārciņas, ja, open section, kas nozīmē, ka jūs neesat šajās te klasēs, ja. Nu, tā, tad jūs piespiežat add to cart, samaksājat un uz priekšu sūtat. Nu, tas ir apmēram šeit. Viss, kas ir tā kā vajadzīgs, galvenais ir dabūt to laukumu, atcerēties vilkt cimdus, salutēt un būt pozitīviem un kārtīgiem. Un testu pareizo iziet. Nu, cerams, ka kādam kaut kas palīdzēja, ja vajag vēl informāciju, vai palīdzēt pieteikties, palīdzēt izskaidrot kādu no testiem, kur kas jādara vai sazīmēt, tad tikai padodat ziņu, labprāt palīdzēšu. Tā kā vai cenšamies un gaidīšu jūsu vārdu rezultātu lapā Dressage Riders Online. Ja nē, vienkārši šos testus vajag labi ir izmantot mājās, trenēties savā vaļā, uzfilmējot, varbūt patīk, ja kādu reizi jūtaties riktīgi drosmīgs, piesakaties, vai ne? Un ja kādam ir ideja, kāds varbūt, kas ir iejādes žūrijā, labprāt šādu lietu darīt Latvijā, tad padodat ziņu. Es labprāt to norganizētu, bet es zinu, ka es pati to nevaru nekādīgi vērtēt. No tā. Paldies visiem. Čau!